Ainas Lukašovas skolēni vienmēr sagatavoti augsta līmeņa konkursiem, un atsevišķi skolēni šobrīd ir Latvijā pazīstami vēsturnieki. Skolotāji nemitīgi pilnveido savas pedagoģiskās un mācību priekšmetu zināšanas un prasmes. Lai tuvinātu mācību darbu reālajai dzīvei, Aina organizē skolēnu mācību ekskursijas uz Saeimu, ministru kabinetu, Eiropas Savienības māju, un pēdējo gadu lielākais izaicinājums un ieguvums ir Edgara Kalniņa Lielās vidusskolas skolēnu brauciens uz Briseli, kur apmeklēts Eiropas parlamenta darba vietas, izzināta deputātu ikdiena, kā arī organizēta skolēnu dalība interaktīvās nodarbībās, un tā rezultātā veidots pozitīvs Latvijas un savas skolas tās. Aina Lukašovas ir aktīva vēstures skolotāja biedrības biedre, ārštata metodiķe, regulāri apmeklē dažādus tālāk izglītības kursus un seminārus, izaudzinātas piecas lastes, un šobrīd regulāri tiek rīkoti atmiņu vakari, kopīgas ekskursijas un pārgājieni. Kopš 2007. Gada Aina Lukašovas ir skolas direktora biedrniece izglītības darbā un savus pienākumus veids pēc labākās sirdsapziņas. Domi ir lēmums ir piešķirt jums lielāks nodu pašvaldības apbalvojumu, goda darbāvietas par iepadējumu, profesionālu un mērķtiecīgu ieguldījumu Edgara Kalniņa Lielās vidusskolas attīstībā. Vienu pateicību saviem darba kolēģiem, kas mani izvirzījuši apbalvojumu. Godīgi sakot, tas man bija pārsteigums. Es esmu lielu pateicību jums, cienījumās dāmas no pašvaldības. Es esmu lielu pateicību parādā pilnīgi visiem saviem skolēniem, kuri neatkarīgi no tā, kur viņi dzīvo, kur viņi strādā, par ko viņi ir kļuvuši. Viņi tomēr vienmēr ir un arī manā sirdī. Bet es neesmu pateicību, es esmu parādā, protams, savā ģimenē. Un es varu pilnīgi droši apgalvot, neminot varbūt precīzi, kuro daļu, bet noteikti lielu daļu šī apbalvojuma ir nopelnījis mans vīrs Ivars ar savu atbalstu, veicot ģimenes darbus, arī ar datoru lietu palīdzību. Un es varu patiešām apgalvot, ka es esmu ļoti laimīgs cilvēks. Laimīgs cilvēks, es esmu ļoti apmierināta ar savu dzīvi. Un, ja vien būs iespējas, es turpināšu iedvesmot jauniešus tālākam izglītošanās ceļam, jo patiesībā izglītošanās un nemitīgas sevis pilnveidošana ir vienīgais veids, kā cilvēks dzīvo pilnvērtīgu dzīvi. Paldies visiem no visas sirds!